Hei, ko dari? Es, piemēram, runāju ar sevi. Woo! Sad. Es īstenībā vienmēr esmu bijis cilvēks, kas daudz sarunājas ar sevi, vai es pastaigājos pats savā nodabā, vai braucu ar mašīnu. Tagad, kad es dzīvoju viens pats, es to daru vēl biežāk. Vakar mans vienīgais cilvēku kontakts biju. Wow, vakar mans vienīgais cilvēku kontakts biju es pats. Čau, šeit ir atkal Jānis. Tu apsēdies pie sava datora, iegāji internetos, un tagad šis te radījums ir tavā ekrānā. Kā tu par to jūties? Kāds ir tavs viedoklis par šo? Tā bija tava izvēle, tu pats to izdarīji. Nē, vēl prom, paliec. Būs forši, tev patiks. Tu, nu, principā, vienīgā lieta, ko es šodien vēlos tev parādīt, ir kā ir dzīvot vienam un... Kāda ir dzīve? Vau, šis ir tik bēdīgi. Kur ir visi draugi? Viena no lietām, pie kuras ir grūti pierast un kuru ir grūti aptvert, ir tas nazīts, kurš ir sasmērēts ar zemesriekšu sviestu un stāv tur uz izlietnes pašā maliņā. Tagad tev nav neviens cilvēks, kuru par to vainot. Tu viņu sasmērēji, tu viņu tur noliki. Tev pašam ar viņu ir jātiek atkal galā, un tā ir viena no lielākām problēmām. Tu nevienu nevar vainot vairāk, jo tev nav nevienu... Vau, šis ir šis būs bērīgākais video pasaulē. Kurš to tukšo piena paku ielikt plecuskapī? Tu dzīvo viens. Tu viņu tur ieliki. Tu viņu tur atstāji. Vēl viena lieta, ko tu var darīt, kad dzīvo viens, ir braukāties pa māju ar skrituļdēli, jo neviens vienkārši tevi nedusmosies par to. Tas ir diezgan fun. Visiem šeit ir skateboards. Atceros, man pēdējo reizi bija tik fun. Bet nav jau arī viss tik slikti, ja tu dzīvo viens pats. Ir ļoti daudz pozitīvu aspektu arī. Tu vari ēst pliks, tu vari staigāt pa māju pliks, tu pat vari iet dušā pliks. Lai gan pie tā es vēl neesmu pieredzis. Laika gaitā droši vien būs labāk, pagaidām es arī vēl dušā krekliņā, jo nu nevar jau visu vienkārši tā uzreiz un uz sitiem sākt darīt. Nu, vai patrenēties arī, kāpēc es tam uz pirkstu. Atvērtām durvīm, un nevienam nebūs nekāda iebilduma, jo nav nevienam visvārkam iebilst. Tā ir ļoti atveigojoša sajūta, jo to tāda sajūta, ka tu saplūsti kopā ar dabu un... Es piecelšos. Es nevaru tāda ļoti patīkama lieta, jo tev ir tāda sajūta, ka tu saplūsti vienā veselumā ar dabu, no kurienes tu esi cēlies kā cilvēks, un viss ir brīnišķīgi, un putniņi dzied un puķītes plaukst. Mājas var pēc kakām. Vēl viena pozitīvā lieta noteikti ir tas, ka tu vari dzīvot jebkur. Nē, es saprotu, jo tu dzīvo viens pats, tu jau dzīvo principā jebkur, bet tu vari dzīvot jebkur mājās. Jebkurā vietā, kas ir šeit. Jebkurā stūrī. Tu vari dzīvot. Tas viss ir tavs, tas ir visas tavas izvēle. Tu vari darīt, ko tu gribi. Tieši tā, piemēram, es varu dzīvot uz divām, kā es to jau esmu darījis pēdējās trīs dienas. Redzi? Šeit var dzīvot. Pats, piemēram, es varētu dzīvot arī virtuvē. Tieši tā, kā es to esmu darījis jau visu šodien. Tas viss ir tavā galvā, tas viss ir tavas izvēles. Tu vari dzīvot jebkur. Debesis ir robeža, tā kā ver, ko vēlies. Varētu, piemēram, dzīvot arī... Tas ir savā drēbju skapī. Varētu. Jap, es tev varētu dzīvot. Tāpat, kā jau iepriekš teicu, tu vari mājās darīt pilnīgi visu pliks, piemēram. Tu vajadzētu gatavot arī plikam! Bet tā kā... Tikai es neprotu pārāk labi gatavot, un tā kā man īsti negribas gatavot. Tu arī vari aizbraukt pakaļ ēdienam. Pliks! Vēl, ja tu dzīvo viens, tev pašam ir jātīra, tev pašam viss ir jāsakopjais sevis. Viena labā, lai tomēr tas, ko jāsakopja, ir tikai pašamais sevis, bet...
atceros, bet tas ir izaicinoši. Tāpēc to pašam jāskola līdz ar pastam, jāsmaksā visi rēķini, jānokārto visas formalitātes un saistības, jo tas viss ir tavs. Vēl tas, kurš ir teicis, ka cilvēks nevar izdzīvot ar vīnu un sieru vienu, viņš vienkārši nebija pieteikami kārtīgi centies, jo nebija apņemšanās. Es zinu, ko es runāju. Dzīvojot vienam, tev ir jāprot tikt galā ar pilnīgi visu. Pašam, vienam pašam. Arī, ja mājās ir pārāk augsti, tev ir jāmāk izdarīt tā, lai mājās ir silti. Paldies Dievam, to izdarīt bija diezgan vienkārši. Es pagājušajā naktī uzgriezu apkuri mājās līdz 80 grādiem, kas likās kā normāls variants, bet es naktī gandrīz nosmatu. Es atvainojos, bet kā es varu zināt, cik ir 80 grādi? Es tikai gribēju, lai ir silti. Mammas taču esmu pieaudzis cilvēks. Var palikt ārā, ko es gribu un cik ilgi vien es vēlos. Jā. Ai, klausies, tu vari man pierakstīt pie zobārsta, lūdzu? Es nezinu, kā, piekdienu. Paldies! Dzīvošana vienam nāk komplektā ar diezgan daudz visādām foršām lietām. Šonedēļ es podā iemetu savu fēnu, kas bija tiem. Es tiešām to jums teikšu. Es šonedēļ podā iemetu ieslēgtu fēnu. Liek piebilst, tāpēc, ka viņš bija ieslēgts, poda ūdens nonāca pilnīgi visur manā vannas istabā. Un, ja tu dzīvo viens, tad diezgan pašsaprotam, ka tu arī esi tā persona, kas tīra poda ūdeni no visām vietiņām. Arī no savas sejas. Tur vēl atgriežoties pie tām ēdieniem, taču skaidrs saprot, ka cilvēks nevar izdzīvot ar maizi vienu. Cilvēkam vajag arī zemes riekstu sviestu, ko liekt ar tās maizes. Bet nu tas palielam tad arī viss dzīvošana vienam. Izrādās ir diezgan bēdīga un depresīva, bet ir arī savas gaišās puses. Tātad paldies, ka tu noskatījies šo video, es tiešām ceru, ka tev patika. Un, ja tev patika, tu, protams, zini, ko es teikšu. Tev jāspēc ir tās pogas laika, tad ir jāpierakstās šim kanālam, lai tu nekādā gadījumā nepalaistu garām kaut kādu līdzīgas kvalitātes, vai drīzāk nekvalitātes saturu arī nākamajā nedēļā. Es tikmēr iešu aplaistīšu dārus, kā to daru. Pieaugušie cilvēki. Pasties uz mani, es esmu tēti. Bye!